Brīnumi un dziedināšanas. Saki brīnumi un dziedināšanas. O, debes Tēvs, paldies par Tavu svēto garu. Paldies par Tavu svaidījumu, par Tavu jūtamo, redzamo klātbūtni šajā vietā. Paldies par brīnumiem, par zīmēm un dziedināšanām, kuras Tu dari šeit, šodien šajā vietā. Par dziedināšanām, kuras Tu dari jau tagad šajā brīdī. Slāva Tev, Kungs! Dievs dziedina. Brīnumi un dziedināšanas, tāda ir tēma, bet Dievs dziedina. Es jau saku, Viņš tagad dziedina, Viņš rīt dziedinās. Jēzus Kristus vakar un šodien, tas pats un mūžīgi. Vai Jēzus grib dziedināt? Vai Jēzus grib tevi dziedināt šodien? Es runāšu Dievu vārdu un Dievu vārdu dziedina. Tu dzirdi Dievu vārdu, pieņem Dievu vārdu un Dievu garsts ar savu vārdu dziedina. Tu slavē Dievu, pielūdz, un Dievs dziedina. Es kādu laiku studināšu Dievu vārdu, mācīšu, un pēc tam mēs dziedāsim, atkal slavēsim, pielūksim šo trešo dziesmu, un pēc tam būs aizlūkšanas. Es lūkšu. Patiesībā es nelūkšu šodien Dievu. Kāpēc? To es paskaidrošu pašā noslēgumā savam sprediķim. Es vienkārši pārteicos, es lūkšu Dievu. Es jau mājās nolēmu, ka es Dievu šodien nelūkšu. Es tagad lūdzu, pateicos Dievu, bet vairs es nelūkšu visu jo. Labi, vienreiz vēl tikai. Vienreiz lūkšu, bet pārējās darbības būs pilnīgi citas. Lūkšanas vairs te nebūs. Ai, kāds aplauziens, ne? Es tā gribu vēliem mācīties par manu aizlūdzu. Nu, pagaid. Tas tāda intriga. Kā tad tas viss izskatīsies bez lūkšanām? Nu, tad tu redzēsi. Ok, brīnumi un dziedināšanas. Pirmais jautājums ir sekojuši. Vai Dievs grib dziedināt? Atbilde ir Bībelē. Mateja evaņģēlijas 8. Nodaļa no 1. Panta līdz 3. Jēzus nokāp no kalna no lūkšanām. Un kāds spitālīgs cilvēks pienāk pie viņa un saka, Jēzu, ja tu gribi, tu mani vari šķīstīt, precīzāk dziedināt. Spitālība, tā bija navējoša slimība, tajā laikā neārstējama. Ja tu gribi, tu vari mani dziedināt. Tu nāc pie Kristus, tu nāc uz dziedināšanas dievkalpojumu. Varbūt tu esi jau ar Dievu 10 gads, 20, varbūt tikai vienu mēnesi, varbūt vispār pirmo reizi es dievkalpojumā. Neatkarīgi no tā mums ir jautājums, vai Dievs grib man šodien dziedināt. Vai viņš grib dziedināt? Jēzus izstiepa roku, to aizkāra un teica, es gribu top dziedināt. Atbilde ir Bībelē. Vai Jēzus grib dziedināt? Vai Jēzus grib dziedināt mani? Es runāju par tevi. Vai Jēzus grib dziedināt mani? Amen. Jēzus saka, es gribu topi dziedināt. Ļoti vienkārši būs ļoti labi iet visus priekš. Pirmais punkts, Jēzus grib dziedināt. Pasaka kaimiņam, Jēzus grib tevi dziedināt. Ejam tālāk. Jēzus dziedina, bet, lai pieņemtu dziedināšanu, būtu labi saprast dažas lietas, no kurienes ir slimības. Kāpēc? Kāpēc es slimoju? Kāpēc? Es domāju, ka šeit nav neviena cilvēka, kurš ir absolūti vesels. Absolūti vesels. Varbūt ir kāds? Absolūti. To pat pumpa nav neviena. Nekādas kroplības nav. Nekādas infekcijas, nekādi vīrusi. Absolūti vesels cilvēks. Mēs jau ar absolūti veselu cilvēku domājam tādu, kurš neguļ gultā, kuram nav zāles jādzer. Bet pēc fakta mums katram ir kaut kādi defekti. Iveti, ir tev defekti.
Ļoti daudz. Eko, veselības iemiesojums, ja? Tev ir defekti tādi, nu, par kuriem tu arī varbūt nestāst tev vienam. Ir? Viens, divi, trīs. Viens toči. Viens toči, tikai viens. Nu, pumps arī. Pumps arī, ja? Labi, tā Es neatceros, ka viņi būtu slimojies kādreiz. Brīrmi un dziedināšanas. Pirmais punkts. Dievs grib dziedināt. Otrais. No kurienes slimības? Pat mēs noskaidrojam. Vai visi piekrīt tam, ka vairāk vai mazāk tomēr katram kaut kāda defekta mums ir? Tomēr. Kaut arī esam ar Dievu. Mēs ticam. Un Dievs mums ir pat dziedinājis no kaut kādām kaitā. Un tomēr paskaties, papēti, pajūties kaut kā, jūti, bet nu viss nav, pilnībā ideāli nav. Ideāli mēs būsim tikai tad, kad būsim kopā ar viņu debesīs. Ideāli. Bet Dievu grib ir dziedināt šodien, lai kāda nebūtu tava kaita. Tāpēc nevajag domāt, ka Dievs grib dziedināt tikai tos, kuriem ir kādas nopietnas kaitas. Un zini to, ka viena maza vaina, ka mazs cīnīs gāž lielu vezumu, ka viena maza vaina var izvērsties pēc tam visā organismā ar nopietnām problēmām. Tāpēc mums, es arī kā vadītājs draudzē, es kā vadītājs necīnos ar lielām problēmām. Lielas problēmas parasti es jau zinu gadu divus iepriekš, ja par kādiem cilvēkiem, par kaut ko iet runa, es jau zinu, es jau sagatavojies, tu neko vairs nevar darīt, bet es cīnos ar pašu iesākumu, par pašu sākni, pašā sākumā ar sīkumiem. Un ja es cīnos ar sīkumiem draudzē, ar negatīvām lietām kādām, tad tās tiek novērsts jau pašā saknē un draudz ir vesela. Un tāpat ir arī ar dažādām sērgām un slimībām. Mums visiem ir vajadzīga dziedināšana. Un tāpēc es atveru cilvēku, viņam ir artrīts. Es gribu, lai viņš tiek dziedināts pareizi, mēs gribam. Un tomēr arī tavu mazo un iecīgo defektu, kuru varbūt tu pat vienam nestāsti, Dievs grib dziedināt. Halleluja! Dod slavu Dievam! Un slimībām ir divi iemesli. Viens ir grēks, otrs ir velns. Tikai divi iemesli slimībām. Jebkādām kaitēm, jebkādām kroplībām, defektiem, pie cilvēka miesas, pie gara, pie dvēseles, pie emocijām, pie prāta. Grēks un velns. Divi iemesli. Jāņa evaņģēlijas 5. Nodaļa no 5. Panta līdz 14. Jēzus dziedināja kādu cilvēku, kurš 38 gadus bija tādā stāvoklī, ka pat pārvietoties nevarēja. 38 gadi. Jēzus saka viņam, celies, ņem savu gultu un staigā. Ja kas nesaprot, tad par gultu šeit neiet runa tādu, kā mums tur divvietīgas, trīsvietīgas mājās. Bet tāds, zini, tā kā piepūšamais madrats. Ar bērnam tam līdzīgi, sēgā vienkārši. Ņem savu gultu un ej mājās. Pēc kāda laika viņš šo cilvēku sastop, viņš ir dziedināts, viņš slavē Dievu. Un viņš saka šiem cilvēkam. Pēc tam Jēzus to atrod templī un saka viņam, redzi, tu esi vesels kļuvis, negrēko vairs, lai tev nenotiek kas ļaunāks. Negrēko vairs, lai tev nenotiek kas ļaunāks. Tātad grēks var būt, ja es norāda, ka tavas slimības iemesls bija grēks. Otrs. Apostuļu darbi 10:38. Dievs ar svēto garu un spēku svaidīs Jēzu, nāceriet Jēzu, kas gājas apkārt labu darīdams un dziedinādams visus vēlna nomāktos. Dziedinājums visus vēlna nomāktos. Te ir konkrēta rakstvieta, un šī nav vienīgā, tāds ir daudz, bet šodien mums šeit nav Bībeles skola vai koledža. Šodien ir vienkārši dziedināšanas, parasts dziedināšanas dievkalpojums ar brīrmiem un zīmēm. Un šī rakstvieta, kā arī cits skaidri norāda, ka slimībām ir sakars kaitēm un defektiem, ir sakars ar vēlnu. Ne tikai ar grēku, bet arī vēlnu. Jo vēlns darbojās tikai caur grēku.
Tādēļ jau viņš ir atnācis, saka Bībele, lai iznīcinātu vēlna darbus. Vēlna darbus. Un kad viņš atnācis uz zemes, ko viņš darīja? Sludināja, dziedināja un izdzina ļaunus garus. Iznīcināja vēlna darbus. Tātad slimība ir no Dieva. Dievs nekad, saki nekad, nekad tev nesūtīs slimību. Tas viss ir šodien bez žargoniem. Tas viss ir meli. Ja tu nāk šādas domas, ka Dievs varbūt tev pārbauda, vai ir uzlicis šo smago nastu, pārbaudījumu, slimību, tie ir meli. Dievs ir atnācis, lai dziedinātu. Velns ir melis un melu tēvs, viņš ir zaglis, kas ir atnācis zakt un nomaitāt. Dievs tur pretī ir atnācis, lai dziedinātu un nest dzīvību. Saka, Dievs grib mani dziedināt. Amen. Apostuļu darbi 19:11. Dievs darīja neprastus brīnumus ar Pāvila rokām. Ne tikai Jēzus dziedināja, bet arī viņa sekotāji. Ar Pāvila rokām. Tā ka pat sviedru raudzes un priekšķaus no viņa miesas sūdzīgs neveseliem, slimības tos atstāja un ļaunie gari no tiem izgāja. Slimības tos atstāja un ļaunie gari no tiem izgāja. Dziedināšana ir saistīta ar velnu izdzīšanu. Dzirdi? Dziedināšana, miesas un dvēseles dziedināšana ir saistīta ar velnu, ar eksorcismu. Jo slimības pamatā ir velns, grēks un velns, bet velns piekļūst ar mūsu pašu grēku. Tad ko mums darīt? Dievs grib dziedināt. Un kurš šeit ir vispār bez grēka? Vai Dievs mani nevar dziedināt, jo es esmu pateicis neko, to, ko vajag izdarījis, ne to, ko vajag, varbūt es mūsos vainas apziņā un starp citu. Lielākā daļa slimības ir no vainas apziņas. Lielākā daļa no vainas apziņas. Īpaši tāds neārstējams, nesaprotams. Kā uzvarēt grēku? Bībele saka. 1. Pētera 2:24. Viņš uznesa mūsu grēku savā miesā pie stāba, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai, un ar viņa brūdzēm jūs esat dziedināti. Ko darīt ar grēku? Ko darīt ar tām nepilnībām, kas ir pie manis? Arī tie, kas mēs ticam uz Kristu. Labi, pa lielam mēs dzīvojam Dievu gribā, un tomēr mums ne viss ir ideāli. Tieši tāpat kā ir katram kāds defekts. Nu, kur mums ir kāds svētuma iemiesojums? Nu, kur varētu atrast tāds īpaši svētu cilvēku? Vitālijas, ok. Tas nav veiksmīgi izvēlēt, bet tas būs interesantāk. Tā. Tu esi svēts. Viņš ir režisors un aktieris. Svēts. Svēts cilvēks. Saki man, svētais cilvēks. Ti čutveši te bija svētim? Oči. A tā, pa naturi. Tā, patiesībā. Tu zini to, ka tu esi svēts, tāpēc, ka Jēzus upurs ir, tu esi pieņēmis, bet tu ikdienā, ko tu redzi pie sevis? Nu, labi, tu tur laulību nepārkāpi, labi, tu tur nenogalini, ja, pa vakariem nevienu. Nezodz, ja, varbūt. Varbūt. Bet ģimenē, tur ikdienā, vai visur tas ideāls tu esi un tas, kā Dievs grib? Tāds raksturs, jā, un paprast tur cilvēkiem, viņiem paprast, vai ir kāds svētais šeit? Nu, ir te svētais kāds. Paldies, Vitāli. Es negribu aicināt rokas pacelt tie, kas ir pilnīgi svēti, jā. Bet mēs esam grēku uzvarējuši. Ne tāpēc, ka mēs joprojām esam nepilnīgi, bet tāpēc, ka Jēzus ar savu upuru pie krusta ir paņēmis mūsu grēkus uz sevis. Un ik viens, kas tic viņam, kas tic viņa upurim, ir svēts darīts.
pilnīgi svēts. Un Dievs skatās uz tevi kā uz svētu un ideālu. Viņš neredz tavus grēkus. Bet patiešām pilnīgi ideāls tu būs tikai debesīs. Tas nenozīmē, ka mēs neatšķiramies no cilvēkiem, kas bez Kristus, jo mēs atšķiramies. Taču esmu dzirdējis par cilvēkiem, kuri bez Kristus dzīvo labāk un svētāk nekā kristieši pat. Daži labi. Ir dzirdēts. Laba audzināšana, tā tālāk. Grēka problēma ir atrisināta pie krusta. Un ikvienam mums ir tiesības nākt pie Kristus un teikt, Dievs, man ir vajadzīga dziedināšana. Un Dievam ir pienākums tevi dziedināt. Un tomēr, kaut arī katram mums ir tiesības nākt, kaut arī Dievs skatās uz mums kā uz svētiem, tomēr ir process, tāds svētīšanās process, kopš dienas, kad tu Kristus atzins, joprojām tu dienu no dienas cīnies, lai kļūtu līdzīgāks viņam. Lai atmest visās dažādas nepilnības un iegūt kāds pilnīgāks rakstura īpašības. Tātad grēks joprojām tomēr turpina darboties. Un ja grēks turpina darboties, tad, ja slimības iemesls ir grēks, arī slimība joprojām var tev piekļūt. Cer ko? Cer to grēku, ko tu dari. Nu, elementārs piemērs. Nu, vienkārši banāls. Tu esi pieņēmis Kristu. Tādēļ vien, ka tu smēķē, tu jau lēnēji. Un tomēr, tu smēķē, asiņas vads tu bojā, plaušas tu bojā, zobas tu bojā, elpa tu var, ja tāds smirdīgi nepatīkami paliek. Nu, smēķēšana. Tas arī nav Dievam patīkami atkarība. Nu, tā nav laulības pārkāpšana, tas nav nekas tāds smags, un tomēr tā ir atkarība. Jautājums, vai tas tomēr neatver durvis velnam, lai piekļūtu tev ar slimību? Tomēr, ar Jēzus brūcēm tu esi dziedināts, ar Jēzus upuru tu esi svēts. Un tomēr, ja mēs turpinām darīt kādas lietas automātā, mēs varam arī slimot. Tāpēc ir svarīgi svētīties un atmest kādas lietas, kas var izraisīt slimības. Slimībām ir divi iemesli, grēks un velns. Grēks ir uzvarēts pie krusta, plus mums ir dots svētā gara spēks, ka varam pretoties grēkam arī ikdienā. Un aizvērt durvis velna darbam. Citiem vārdiem, mēs uzvaram velnu ar ikdienas svētīšanos. Pagājušā nedēļā bija tēma gara augļi. Un miesas darbi. Miesas darbi ir tās lietas, no kurām jātiek vaļā. Līdz ar to arī mūsu miesa pilnvērtīgāk un tā tā. Nu, iedomājies, tu pārmērīgi lieto cukuru. Pārmērīgi baltos miltus cukuru aizmirst par veselību. Ik viens, kurš pārmērīgi lieto cukuru un baltos miltus, tā tā, var, pilnībā var aizmirst par veselību. Pavisam var aizmirst. Es nesaku, ka vispār nevar nevien bonbonu atpēst. To nesaka, bet ja tu katru dienu ēd bulciņas un čipši un dzeri kolu, aizmirst par ilgu dzīvi, aizmirst par skaidru galvu pat patiesībā. Nepiekrītu? Tu aizvēj pie ģimenes ārstu, viņš to paši to pateiks. Bet es nesu ārstu, man nav nekādas tiesības ārstēt nevien. Es varu tikai lūgt, ko es šodien vairs nedarīšu. Nu labi. Grēks ir uzvarēts procesā. Mēs svētījāmies, mēs esam procesā, mēs kļūstam pilnīgāki un rezultātā arī mūsu veselība uzlabojās. Kāpēc visu to stāstu? Vēl būs kulminācija tikai. Tālāk, Mateja evaņģēlijas 8:16-17. Par Jēzu iet runa, kad vakars metās, tie pie viņa atveda daudzus velna apsēstus, un viņš ļaunos garus izdzina ar vārdiem un dziedināja visas sērdzīgos, ka piepildītos Jesajas vārdi, kas saka, viņš uzņēmās mūsu vājības un nesa mūsu sērgas. Viņš ļaunos garus izdzina un dziedināja. Šeit Jēzus dziedināšana ir saistīta ar ļaunu garu
izdzīšana. Tātad slimības sakne, atkal vēlns, vēlns darbojas ar grēku. Starp citu, vēlns var darboties arī caur citu cilvēku grēkiem. Ja tu esi kristietis, un tev otra puse nav kristietis, un jūs sakaujaties, un tevi sit, tas ir viņa grēks. Šī cilvēka grēks, bet tu ciet. Tad faktiski arī caur citu grēkiem. Bet es ticu, ka šādos gadījumos ticīgo cilvēku Dievs īpašā veidā pasargās, ja vien viņam ir kārtībā visu galvu. Grēks ir uzvarēts, bet vēlns, kā vēlns ir uzvarēts? Kā viņu uzvarēt? Mēs esam šeit, mums ir savi defekti, mēs zinām, jā, kaut ko, vēlna darbi kaut kādi, jo projām ir kaut defekti, kā uzvarēt? Jēzus saka, viņš izdzina ļaunos garus ar vārdiem un dziedināja visus sērdzīgos. Vēlnu mēs izdzinām un slimības mēs dziedinām ar svētā gara svaidījumu un autoritāti. Pasaka amen. Grēks mēs atstājam. Grēks mēs atstājam. Ļaunos garus mēs izdzenam. Un slimības mēs dziedinām. Ar svētā gara svaidījumu. Un autoritāti. Halleluja! Rezultātā grēks ir uzvarēts. Dievs grib dziedināt, grēks ir uzvarēts un vēlns ir pieveikts. Halleluja! Mateja, Marka 16, no 17. un tā līdz 18. pantam. Bet šīs zīmes, saki, man ies līdz. Tu esi ticīgs? Par tevi iet runa. Edīt, par tevi iet runa. Un par tevi iet runa. Šīs zīmes ticīgiem, Veltai, Maldai, Beātai, Vitālijai un Evelīnai. Šīs zīmes ies līdz Evelīna. Nešur. Stāvētē, man pa kreiso roku. Šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Manā vārdā Evelīna. Jēzus vārdā. Bet to Jēzus saka, ja? Manā vārdā te ļaunus garus izdzīs. Tu ļaunus garus izdzīsi. Tu nelūksies. Tu viņus izdzīsi. Tu neteiksi, Dievs lūdzu atbrīvošo cilvēku no ļaunā gara. Tu pateiksi, ļaunais gars izejā, viņš izies. Nemesuliem tie rokas uzliks, Evelīna nelūksies. Dievs dziedina šo cilvēku. Evelīna pateiks slimībai, viņa vienkārši dziedinās viņu. Uzliks rokas un vienkārši dziedinās. Jo ir rakstījis, ka viņi nevis lūks par slimībām, bet rokas uzliks. Nemesuliem tie rokas uzliks un tie taps dziedināti. Jaunām mēliem runās. Ar rokām tie pacels čūskas. Un kad tie dzers nāvīgas zāles indi, tad tās tiem nekaitēs. Un tie izgāja un mācīja visās malās, un tas kungs tiem darbāja arī Evelīnai, palīdzēja un savu vārdu apstiprināja ar līdzējušām zīmēm un brīnumiem. Viss saprati? Var iet savā vietā. Kad tu rokas uzliksi, cilvēki būs dziedināti. Kad tu vēl nav teiksi vāksies, viņš vāksies. Nu, ļoti stipra tā, Evelīna, gan jā, bet tu ko tad esi? Lūk, tādiem pieder Dieva valstī, ja Bībala saka, bērniem, esi kā bērns, uzliec rokas, notiek dziedināšana. Pavēl jaunam garam, viņš aiziet. Katram ticīgajam ir jāaizdina vēlni un jādziedina. Un katram ir vara par vēlnu un katram ir vara dziedināt. Ejam tālāk, liekam jaunu bildi iekšā. Tēma bija brīnumi un dziedināšanas. Brīnumi un dziedināšanas. Tāpat kā pa pāriešiem bija sadalīts vēlns, grēks un vēlns un tā tālāk. Tad šajā gadījumā gan arī tas, kad... Ok, gan arī pati dziedināšana ir divās daļās. Ir dziedināšanas un ir brīnumi. Kā to saprast? Nu, es zinu to, kad var to dažādi mācīt un traktēt. Viens no veidiem ir tāds mācībā. Arī es pie viņas pieturās faktiski. Brīnumi, tie ir tādi brīnumi, kad mirušais ceļās augšā. Brīnumi ir, kad pabaro ar piecām maizēm, divām zivīm, Jēzus 5000.
Kad ar savām kājām pāriet upei, lūk, vai kā Pēteris staigā pa ūdens virsu, lūk, tie ir brīnumi. Dziedināšana ir kā bez ārsta ieaugšanās. Pārdabiski Dievs dziedina. Gan no garīgām, emocionālām, gan arī no fiziskām kaitēm. Bet es šodien tev gribu kaut ko jaunu piedāvāt. Dziedināšana ir tāda dziedināšana, kas notiek to procesā. Bet brīnumi ir tūlītēja, acu mirklīga dziedināšana šodien. Ik viens, kas šodien saņems acu mirklīgu dziedināšanu, nu, katrā ziņā dievkalpojuma laikā dziedināšanu saņems, tas ir brīnums. Ja tev uzliek rokas vai par tevi aizlūdz un tu aizēji mājās un pēc tam atklāji, ka tu esi dziedināts, tad tā ir dziedināšana. Jeb tu nāc uz draudzi, tu esi procesā, tu atstāji tādas lietas, tu iegūsi vairāk labās īpašības un tu kādā brīdī pēkšņi redzi, vairs nesāp, esmu vesels. Tā ir dziedināšana. Brīnumi ir tūlītēja dziedināšana. Un šodien šeit būs gan brīnumi, gan dziedināšanas. Jo tajā brīdī, kad tev uzliek rokas, tu māki izslēgt gaismu, vai kāds var pieslēģa izslēgt gaismu un pēc tam ieslēgt gaismu. Kurš ir atbildīgais par to ir? Galvenais vīrs vai vīrene par slēdzi. Vīrene laikam tā bija. Bet tikai ieslēdz un pēc tam atkal izslēdz. Nē, o. A, kurš to izdarīja? Kas to izdarīja? Tā, evitiņi. Tas bija sarežģīti? Tu mājās māki ieslēgt slēdzi un izslēgt. Ja? Vēlreiz, tiešām tu varēji pat to. Opa, māki. Skaisti. Kurš vēl māka ieslēgt slēdzi un izslēgt slēdzi? Ok. Tātad, ja tu vari ieslēgt un izslēgt slēdzi, tieši tā pat tu vari dziedināt cilvēkus. Jo Bībala saka, neveseliem tie rokas uzliks un tajā pašā brīdī dziedināšais svaidījums sāk darboties cilvēkā. Neatkarīgi no tā, vai viņš krīdz zemē, vai viņš trīc, vai viņš raud, vai puņi tek. Neatkarīgi no tā, vai viņš vispār kaut ko jūt, vai viņš nejūt. Neatkarīgi no tā, vai viņš uzreiz saņem uz dziedināšanu, vai tikai pēc 30 gadiem saprot, ka vesels ir. Šajā brīdī notiek dziedināšana. Tas ir Dieva vārds. Ja tu māki izslēgt un ieslēgt, ļaut strāvai. Kas ir strāva? Viņi iet pa elektrības vadiem, slēdzis pārtrauc savienojumu. Vai arī savieno? Tieši tāpat arī rokas. Kad es uzlieku rokas, notiek savienojums. Savienojums. Svētais gars savienojās. Savieno. Dziedināšanas sāk, process sāk notikt. Lai Dievs dziedina tev lusīt tev dvēselīti. Es pavēlu tavai dvēselē, būtu dziedināta Jēzus vārdā. Halleluja! Neatkarīgi no tā, vai tu gribi tagad raudāt vēl, vai negribi, tu esi dziedināt. Viss darbojas. Tā tad ir dziedināšana un ir brīnumi. Un tāpat ir arī ar grēkiem. Kad mēs Jēzu pieņemam, ir vispārēja grēka piedošana, viss ir piedots, svēts, tīrs, un tomēr mēs joprojām cīnāmies un cenšamies kļūt vēl līdzīgāk Kristum. Process. Tātad ir arī dziedināšana kā process un ir svētīšanās kā process. Ir grēku piedošana vienreizēja un tāpat arī dziedināšana vienreizēja uzliekot rokas, kas notiek tūlīt. Redzamā veidā. Un ir tāda, kas procesā. Nu, pēc līguma mums ir noslēgts līgums ar Brāslas Hīla 29A ar konkrētu cilvēku par mūsu jaunajām draudzes telpām. Kas atcerās, kas tur ir bijuši jau, vai atcerās, ka mēs rādījām šeit video, arī YouTube var apskatīt to, kāds tur bija sākumā. Tur bija pilns ar dažādām lietām. Iepriekšējais īpašnieks tur bija piekrāvis visu ar saziņu ko. Kāds tur viss izskatījās? Tagad viss sev ir labākā stāvoklī. Mēs viņus iztīram. Mēs kaut arī telpas pieder mums, mēs jebkurā gadījumā viņus tīram. Joprojām tīram. Mēs krāsojam griestus, mēs viņus pilnveidojam, un pēc laika mēs viņam būsim pilnveidojuši tādas, ka tur būs patīkami, jau tagad ir patīkami īstenībā, bet būs labāk nekā šeit. Un tāpat ir arī tad, kad tu pieņem Kristu. Tu pieņem, tu esi svēts, tu esi pelnījis savu dziedināšanu un tā tālāk, tu visu to var dabūt, bet tu joprojām
attīries un svētījies un strādā pie tā visa. Tu iztīri savu iekšējo pasauli, savu miestu, tu tīri. Tāpat arī ar dziedināšanu. Dziedināšana nav tikai vienreizīga. Tas ir process. Tāpēc šodien kādi saņems brīnumu, bet kādi saņems dziedināšanu kā process. Kādi lielākā daļa izrībā jau sen ir procesā. Tev vajag tikai brīnumu. Vai kāds kaut ko saprot? Vecais nams ir jāiztīra un jaunais ir jāuzbūvē. Lukas evaņģēlijā 17:12. Pie Jēzus nāk 10 spitālīgi cilvēki. Viņi no tālienes sauc, meistar, apžēlojies par mums. Viņš tos ieraudzīja, saka tiem, ejiet, rādieties priesteriem. Viņš pat nesaka, es jūs dziedinu vai kā tam līdzīgi, ejiet. Viņi iet un ceļā kļūst veseli. Ceļā. Nenotiek tūlītēji dziedināšana. Dziedināšana notiek vēlāk. Tajā pašā laikā lielākā daļa visas rakstuvietas, kur notiek dziedināšana, ir tūlītējs. Tas ir brīnumains. Tas ir brīnums. Ir dziedināšana kā process, un ir dziedināšana tūlītēji, ko mēs saucam par brīnumiem. Saki, brīnumi un dziedināšanas. Jāņa evaņģēlijas, ejam tālāk. Jāņa evaņģēlijas 20:30. Kāda ir jēga dziedināšanai? Pati galvenā jēga. Protams, ka Dievs grib redzēt mūsu vesels, piepildīts, ka mēs dzīvojam un esam spējīgi dzīvot pilnvērtīgi dzīvi, ka mums arī vesels garš, vesela miesa. Taču ir Bībulē ir atklāts, kas ir patiesais galamērķis. Skaties! Vēl daudz citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, kas nav rakstīts šajā grāmatā. Visi brīnumi un dziedināšana šeit nav aprakstītas evaņģēlijos. Vēl daudz, un kāpēc tas tika rakstīts? Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus Dievdēls. Un lai jūs pie ticības nākuši dzīvību iegūtu viņa vārdā. Gala mērķis ir dziedināt, Dievs pagodina sevi, atklāja sevi caur dziedināšanām un brīnumiem, kas palīdz cilvēkiem ticēt. Pa lielam es šodien pat varēju šeit nesludināt, vienkārši dziedināt, ļaut svētajam garam darboties, ka viņš dziedina, un notiek brīnumi, un tas palīdz ticēt cilvēkiem. Tu atnāc pirmo reizi, tu redzi, kā tu puisi liecināji, viņam likās, ka te gāž zemē, kaut ko mahājās, ja tu kaut ko vicinās. Dievs dziedina, un tas cilvēkam palīdz ticēt. Tas parāda Dieva būtību, Dieva raksturu. Tas kungs ir mūsu ārsts. Viņš grib dziedināt. Viņš grib brīnumus darīt. Ziņās redzēju Londonā kādu augstceltne. Skaisti tur dega. Daudz cilvēki ir aizgājuši bojā, bezvēs pazaduši. Tāds rakstiņš tur bija. Es no rīta iegāju, domāju, varbūt kaut kas būs priekš manas predīt. Un bija, ne cik labi, kā arī nav nekas ļauns bez labuma. Mums ir ilustrācija. Kāda meitene, kas zvanīja, pirms nāves zvanīja savai ģimenei, tā arī saucās uz rakstiņš, Delfos redzēja viņu. Es došos debesīs, viņa teica vecāka. Es došos debesīs, bet jautājums tev, tu dosies debesīs? Vai tu dosies debesīs? Galvenais mērķis ir glābt. Ne tikai tev dziedināt, bet glābt tavu dvēseli. Kad tu iepazīsti Jēzus Kristus personīgi. Jautājums, vai Jēzus grib dziedināt? Kāda veida dziedināšana šeit būs šodien? Kāds vēl? Vienkārši dziedināšanas. Kas ir parasti dziedināšanas? Bez ārsta palīdzības process, kas notiek. Kaut kādā brīdī tu vienkārši esi vesels. Tas notiek procesā. Kas ir brīnumaina dziedināšana? Tūlītai, tieši tā. Kas ir saknes slimībai? Kā mēs tiekam galā ar grēku? Caur Kristus upuri. Kā mēs tiekam galā ar vēlnu? To izdenam.
to izdarām. Un tagad tā intriga, ko es iemetu sākumā, kāpēc es vairs nelūkšu šodien? Klausies, kāpēc? Tāpēc, ka es nekur Bībelē nevaru atrast, ka Jēzus vai Pāvils vai Pēters lūgtu Dievu par dziedināšanu. Ja viņi tā darīja, tad arī man tā jādara. Es nevaru lūgt par dziedināšanu. Skatiet. Mateja 8, no 1 līdz 3. Jēzus no kalna nokāpis. Ko viņš kalnā parasti darīja? Vienceļās vietās viņš lūdza Dievu. Viņš lūdza Dievu kad? Kalnā viens pats lūdza Dievu. Viņš nokāp no kalna, un tad kāds spitālīgs vīrs nāk un saka, ja tu gribi, tu var man šķīstīt. Ko Jēzus dara? Tēvs, es lūdzu dziedinu šo spitālīgo vīru. Šo, nē, es gribu, tu ap šķīst. Un tajā pašā brīdī viņš tika dziedināts. Mēs pirms tam lūdzam. Es mājās lūdzu Dievu, bet šeit es vairs nelūdzu Dievu. Šeit es uzlieku rokas un dziedinu. Šeit es pavēlu vēl nav, iziet un viņš iziet. Šeit es pavēlu kauliem ieņem tādu formu, kā Dievs ir radījis un viņi ieņem. Es lietoju savu autoritāti. Arī tu to vari lietot. Tas nav tikai priekš manis, tas priekš katra ticīgā. Lukas 11.41. Lācars bija nomirs, jo 4 dienas kapā jau oda, jau līdz jau sadalījās. Ko viņš dara? Viņš paceļ acis augšup un saka, Tēvs, es tev pateicos, ka tu mani esi jau paklausījis. Es jau zināju, ka tu mani katrā laikā paklausījis. Un reku, Jēzus, lūdzu. Nekā nebija, skaties. Pirmkārt, tā bija pateicība. Otrakārt, es jau zināju, ka tu mani katrā laikā paklausi, bet apkārt stāvošo ļaužu dēļ es to esmu sacījis, lai tie ticētu, ka tu man esi sūtījis. Es tieši tāpat, lai jūs ticētu, ka Mārķis Enzijs nav nekāds dziednieks. Debes Tēvs, es tev pateicos, ka tu darīsi brīnums un zīmes. Caur mani, caur kalpotājiem. Un pēc tam viņš skaļā balsīs sauca. Es tev lūdzu, Dievs, lai Lācars nāk ārā. Viņš tā teica? Viņš teica, Lācar! Come on! Nāc ārā! Lācars nāk ārā. Mirušais kļūst dzīves. Draugi, mums nav jālūdz par dziedināšanu. Mums ir jāpavēl, ir jādziedina. Vēlns ir jāizdzen. Visiem bojātiem audiem šūnām ir jāpavēl iestāties un dziedināties un ieņemt tādu formu, kā Dievs pats to ir radījis. Mums ir jālieto tas svairījums un varu, ko viņš mums ir devis. Apostoļu darbi 28.8. Publija Tēvs gulēja drudzīs slims ar asins sērgu. Pāvils iegāja pie viņa, pielūza Dievu, viņš pielūza Dievu un rokas uzlicis to dziedināja. Dziedināšanas brīdī nelūdz Dievu. Pirms tam tu var lūgt Dievu. Apostoļu darbi 9.32 un tālāk. Pēteris lidā, tur bija kāds cilvēks vārdā Aineis, 8 gadus trieks ķerts uz gulas gulēja. 8 gadus trieks ķerts. Pēteris viņam sacīja Ainei, Jēzus Kristus tevi dziedina. Celies un sakārto savu gultu. Viņš tūlēt cēlās. Kā Pēters dziedina? Šāk, Ainei, celies. Kā Jānis un Pēters dziedināja pie tempļa vārtiem? Šo slimo, kas no dzimšanas nebija staigājis? Celies un staigā. Jopē bija kāda mācekle Tabita. Pēteris izraidījis visu sārā, metās ceļos, lūdza Dievu. Pēc dziedināšanas brīdī, pret mirušo pagriezies sacīja Tabita, celies augšā. Pirms tam lūdza Dievu, dziedināšanas brīdī pavēl Tabita, celies augšā. Lūkšana ir lūkšana, dziedināšana ir dziedināšana. Lūkšana ir lūkšana, brīnumi ir brīnumi. Šajā brīdī mēs lietojam Dieva doto autoritāti un svaidījumu.
piecelsimies kājās. Halleluja! Un tagad paklausies. Neatkarīgi no tā, vai tev ir trūkumi vai nav trūkumi. Jēzus samaksājas par tevi pilnu cenu. Un skatās uz tevi kā uz svētu bez trūkumiem. Un grib tevi dziedināt. Ja tu esi pirmoreiz šeit, arī tad, ja tu pat Kristu neesi pieņēmis, Jēzus grib tevi dziedināt. Saki, Jēzus grib mani dziedināt. Un es lietošu šajā brīdī to autoritātu un svaidījumu, ko svētais gars man ir piešķīris. Un nevis lūkšu par jums, bet pasludināšu, apliecināšu, pavēlēšu, ļaunajiem gariem iziet un dziedināšanām notikt. Un svētais gars darbosies. Un es tev pateicos jau Dievs ja šajā brīdī par brīnumiem un par dziedināšanā. Mēs slavēsim Dievu, pielūksim. Jau slavēšanas laikā es pavēlu notikt brīnumiem un dziedināšanā. Halleluja, Kungs! Slava Tev! Mēs pielūdzam Tev. Mēs pielūdzam Tevi, Jēzus Kristu. Lai nav nevajadzīgas spiediena uz nevajadzīgiem nerviem, es apliecinu un pastudinu pilnīgu dziedināšanu tagad, Jēzus Kristus vārdā. Redzes nervs atjaunojies. Es pavēlu izveidoties jauniem orgāniem, jaunām plaušām, jaunām aknām, jaunām nierēm tagad. Es pavēlu acīm atvērties, redzes nerviem atbrīvoties. Es pavēlu ausīm atvērties Jēzus Kristus vārdā. Hronisks nogurums. Jēzus Kristus vārdā, es pavēlu vācies, Sātana, es sasaistu tevi. Es pavēlu vācies no šiem cilvēkiem. Šīdā, bābā, mamā, mamā, paldies Dievs par migrēnas dziedināšanu šajā pašā brīdī. Paldies Dievs par redzes nervu dziedināšanu šajā pašā brīdī. Paldies Dievs par jaunu aizkuņa dziedzeri. Šodien, šajā brīdī, tagad es slavēju Tev, Kungs. Cilvēks ar savilgtām losītavām, ar savilgtiem muskuļiem. Tu esi savilgts, savilgts Jēzus vārdā. Es pavēlu Tev, topi taisnis Jēzus vārdā, tagad. O, lai krīt Tev, uguns Dievs, sīkī manas šā. Es jūtu, kā cilvēkam kākla skriemeļa rajonā atbrīvojās skriemeļi. Ieņem savu vietu, savu formu. Līdz ar to aiziet sāpes no visa mugurkaula. Aiziet sāpes no ķermeņa. Aiziet depresija Jēzus Kristus vārdā. Tagad. Halleluja. Artrīts. Artrīta gars Jēzus vārdā. Vācies prom, vācies ārā. Paldies, Jēzus, par dziedināšanu. Es pavēlu locekļiem atbrīvoties, muskuļiem atbrīvoties un ieņem tādu formu, kā Dievs radījis. Audzējs, audzējs, ļaunabīgs audzējs. Galvas smadzenēs, galvas rajonā, ļaunabīgs audzējs. Jēzus vārdā es novādu audzēju. Es pavēlu veselām šūnām iznīcināt
neveselās šūnas. Es pavēlu veselām šūnām iznīcināt neveselās vēža šūnas Jēzus vārdā. Tavs ķermenis sastāv no šūnām. Āda, orgāni, viss sastāv no šūnām. Bez tam šūnām notiek ķīmiski un elektriski procesi, tādi kā saikne. Un medicīna saka, ka ja šis tīkls, šis elektriskais ķīmiskais savienojums ar šūnām, ja viņš ir vesels, ja viņš ir harmonijā un balansā, tad nekādas slimības nevar būt tavā ķermenī. Un es pavēlēšu tagad, lai šūnas, katrā šūnā un starp šūnām visā tavā ķermenī, šī elektriskā saikne un ķīmiskā ir balansā un harmonijā. Jēzus vārdā. Es pavēlu katrai šūnai. Katrai šūnai tavā ķermenī. Visām šūnām savā starpā. Lai elektriskie impulsi un ķīmiskie procesi savā starpā ir harmonijā un balansā. Tagad! Jēzus vārdā. Tagad! Paldies Dievs par dziedināšanu. Halleluja. Svara problēmas. Svara problēmas. Kas rodas no pārmērīgas un nepareizas ēšanas. Paralēli tam, ka tas ir vienkārši disciplīnas trūkums, smadzenēs ir tāds punkts, ko sauc par apestātu. Un viņš tieši regulē to, ko tu gribi vai negribi. Viņš regulē visu tavu apetītu un tā tālāk. Viņš var būt bojāts. Un es pavēlu Jēzus vārdā apestātam. Būt harmonijā un balansā ar vispārējo ķermeni. Es pavēlu funkcionēt pareizi pēc dievprāta. Tagad es pasludinu apestātu dziedināšanu. Dažādas alerģijas. Alerģijas no dzīvniekiem, alerģijas no produktiem. Jēzus Kristus vārdā. Tu alerģijas gars vācies un paldies Dievs par pilnīgu dziedināšanu. Depresijas gars. Vācies prom, Jēzus vārdā! Depresijas gars, vācies ārā! Šeiki no sopu! Insults. Insults ir nāves gars. Nāves gars. Vācies ārā. Es aizliedzu tev darboties. O, debes Tēvs, paldies par dziedināšanu. Šitkis. Ja tu jūti pie sevis dziedināšanu, siltums, augstums, tirpas, nāc šajā priekšā, es par tevi vēl gribu vēl lūgt. Tie, kas jau ir saņēmuši dziedināšanu, nāc šeit priekšā, te pie manis, es par tevi vēl lūgšu. Ja tu redzi, ka stop, deformēti ķermeņa locekļi, deformēti locekļi, kājas X-ā vai kājas šādas, tas pats ar rokām, es lūgšu tagad. Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu kauliem, dzīslām, šūnām, ejam tādu formu, kā tu esi radījis. Es pavēlu muguru kaulām, iztaisnoties. Šī ramā mamā sāk tālā reizes. Kāju pirkstiem,
pareiza forma tagad. Rūta apliecina, ka viņa ir dziedināta no skoliozes. Jēzus Kristus vārdā. Es esmu dziedināta no skoliozes. Es esmu dziedināta no visām tām deformācijām un no visu tā, kas man saistīja. Kā tu zini, ka tu esi dziedināta šodien? Es neko nesajūtu, bet es vienkārši jūtu, kā mana mugura iztaisnojas un kā es nu, ka es varu pastāvēt, ka es varu slavēt, ka brīžiem man bija dievkalpojuma laikās, nu, tā, ka es vispār nevarēju slavēt. Es sēdos atkal stāvēju. Tagad es brīvi stāvēt, brīvi slavēt, un es par to esmu ļoti pateicīga. Rūta, tu iepriekš nekad tā nevarēji tik ilgu laiku stāvēt, slavēt bez sāpēm, ja? Jā. Un pirmo reizi, cik ilgu laiku tev bija šī slimība? Gadu, divus, trīs, piecus? Es nezinu, nu, kādus divus gadus. Apmēram divus gadus. Un vienmēr šādu stāvot slavēšanas laikā, piemēram, tu jūti sāpes, tu biji apsēžas. Jā. Ja? Un šodien pirmo reizi tā, ka nebija jāapsēžas, sāpes nav. Pirmo reizi tā pa visu šo laiku, ja? Slavu Dievam! Svēta šeit ir, protams, priekšā arī skolioze. Cik gadus tev bija skolioze? No dzimšanas. O, no dzimšanas skolioze. Kā viņi izpaudās? Nu, man regulāri arī muguras sāpes bija, bet nu, es arī tā šķība staigāju. Nu, tāda šķība mugura, tāda kā izliekums ir. Un, nu, sāpes pārsvarā bija ik pa laikam, bet arī galvas. Kas notika tagad zālē? Es dzirdēju, ka jūs runājāt, ka jāiztaisnojas mugurē, un man sāka taisnoties mugura pati no sevis. Nu, tā sajūta tāda, ka ja vajag iztaisnoties, gribējies. Un arī tā, tagad tā bija. Tu jūti, ka tev kaut taisnojas? Arī gurnos? Tā kā negribot, man taisnojas un arī gurnos, jā. Tā, ka tu staigāji, to varēja redzēt, ka tu kaut kā jocīgi staigā? Nu, jā. Nu, pastaigā.
Ir kaut kas jocīgs tur. Tu jūti izmaiņas? Reāli, ja? Kā tu staigēji līdz šīm parādu apmēram? Kā tu staigēji? Sveta. Sveta. Ja? Sveta ir pilnībā dziedināta. Un gan šodien, gan arī visu dzīves garumā pateicies Dievam par to. Ik reizi, kad mēs saņemam dziedināšanu, kad mēs sakam paldies Dievs par to, mēs sakam, es esmu dziedināts, es esmu dziedināts. Paldies Dievs nozīmē, es esmu dziedināts. Tu esi dziedināta. Lai Dievs tev svētī, paldies Tev. Domāju, ka mēs tikko tikām galā ar alerģijas garu. Amen. Un arī muguru kaulā kaut kādas problēmas atrisinājām. Paldies tev. Ok. Kas meitenē? Šodien kaut kāds skoliozes laiks pienācis. To ir māma Līzai kāds arī? Viena pati? Ok. Cik ilgu laiku tev bija skolioze? No janvāra. No janvāra. Pēkšņi uzkrita vienkārši. Un ko tagad jūti? Nesāp vairs. Nesāp vairs. Man sāpēs nevarēja palākāt, pasistaigāt, sāpēs ēdot. Visu šo laiku liešu vidi. Ok. Es pavēlēšu uz kriemeļiem kakla rajonā. Un pavēlēšu gurnu rajonā kauliem iztaisnoties. Līdz ar to, lai atbrīvojos visi nervi un tā tālāk, ok? Jēzus vārdā es pavēlu katram uz kriemeļiem. Ieņem tādu formu, iztaisnoties Jēzus Kristus vārdā. Skoliozes garas pacies prom. Es pavēlu mugurkaulam iztaisnoties Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu diskiem atbrīvoties, nerviem atbrīvoties, arterijiem atbrīvoties Jēzus Kristus vārdā. Gurnu kauli, ieņem tādu formu, kā Dievs radīs Jēzus Kristus vārdā tagad. Iztaisnoties. Iztaisnoties tev pleci paliekšu. Taisni. Iztaisnojies. Pastaigā. Jūti izmaiņas. Galva. Jūti izmaiņas. Ja? Halleluja. Paldies. Sintī priekšā, kas arī apgalvo, ka skolioze ir prom. Cik gads bija? 8. 8 gads apmēram. Šajā brīdī nejūt vairs nekādas simptomas, pareizi? Slava Dievam! Kas jums notiek?
Šeit ir Lilita mums priekšā, kas cīnījās ar vēzi 5 gadus, un šajā brīdī viņa ļoti izjuta Dieva pieskārienu, karstumu, kas nogāja līdz kājām, un viņa tic, viņa domā, kad no vēža ir pilnībā dziedināta. Mēs tāpat domājam, Jēzus vārdā vēža garš vācies prom un nekad vairs neatgriezies. Un es pavēlu rasties jauniem orgāniem. Un es pavēlu ķīmiskām un elektriskām saiknēm starp šūnām iznīcināt vēža šūnas Jēzus vārdā. Es pavēlu visam organismam būt balansā Jēzus vārdā. Dzīvība. Mēs pasludinām dzīvību. Ivars mums priekšā ir tur zālē stāvot, saņēmis uz iedināšanu. Cik gadus tev bija šī kaita? Vismaz 5 gadus, kustoties, krakšēja, kraukšēja, tur visu lauza muguru. Un ko tu sajūti dziedināšanas brīdī? Kreisajā pusē man siltums aizgāja, tā kā no smadzenēm aizgāja, un tā. Un tagad kakls un galva viss pilnīgi brīvs, rokas brīvas. Un tu vienmēr, kad rokas kustināja, galva grozīja, vienmēr bija apbrūdinoši. Jā, krakšēja. Un arī diagnoze man arī bija spolioze. Akal spolioze? Jā. Kas te notiek šodien? Skolioze ir pieteikts. OK, kam vēl skolioze? Nāga šurp. Paldies, paliecība. Kam ir skolioze? Nāga šurp te. Kam vēl skolioze ir? Vai kurš jau ir dziedināts šodien vēl? Nāga šurp te pie manis. Cik gadus tev jau ir? Man 3 gadus skolioze. Tu esi dziedināta jau? Kaut ko Dievs dara. Pavēlēšu tev katrās pielnēs savu vietu pieņemt, jā? Ja? A kā tu varēji pateikt, ka tev viņi ir pati? Jūs kaut ko runājat, kad man ir Aleksandrai, šeit kakla, tevi muskuļi vai kas tas bija? Viņi bija cieti savilgti muskuļi šeit sprānas lejonā, pareizi, ja? Viņi tikko pati atnāca tā kā ar skoliozi, jau kaut kas Dievs bija pieskāries mugurē, ja? Aptaustīju savu šo kakla lejonu, ak Dievs, te viss ir mīgs. Tagad tu mīgs taisi. Es lūkšu vēl arī par skoliozi un pilnīga dziedināšana. Jēzus viss vārdā katrs skriemils. Mugurkauls iztaisnojies Jēzus Kristus vārdā. Gurna kauli ieņemiet tādu formu, kā Dievs radīs simetriski. Es pavēlu šūnām, un savu šūnām visiem impulsiem, visām saitēm, būt harmonijā un balansā Jēzus Kristus vārdā. Pilnīga dziedināšana. Un Dievs es lūdzu pēc tavu mieru viņa sirdī. Pastāvīgā pakusties tagad. Pakustīt rokas. Jūti izmaiņas. Tev bija skoliozes dēļ arī apgrūtināti. Kas, piemēram? Kas tev bija apgrūtināts? Ak, Dievs! Kas vēl notika? Man sāpēja. Es stāvēju, es nevarēju nostāvēt. Man sāpēja muguri. Tagad man nav sāpes, man tikai spiešana te lejā. Kā pārest, man spiež lejā. Ko nevajag dziedināt? Vajag. Bet audzāja visu brīvību. Jā, es jūtu. Ko tu nevarēji darīt tā? Es spēlēju čēlu tēm un čēlu skolotāju Ieva Krūkiņu. Paldies viņai, ka viņam atveda šo draudz. Jā. Paldies skolotāju. Ok, kur tu tas sajūti ir? Jēzus vārdā. Es pavēlu skriemeļiem, iegurnu kauliem. Jēzus vārdā. Ieņem tādu formu, kā Dievs radīs. Tagad. Tur kaut kas kustās tev? Man? Kaut kas kustās? Nu, tu pilēsies. Sāps pazuda. Ok. Kas vēl notika?
cirkulē, Jēzus vārdā. Ārstīja tagad spārties, prom un nekam neatgriezies. Jēzus vārdā. O, viens. Gurna kauli. Pavēlsījām tādu formu, kā tu Dievs uzvedīs. Tagad, Jēzus vārdā. Paslēj roku tagad. Tātad Aija vairākus gadus ar šo roku neko nevarēja darīt. Pareizi? Neko nevarēja darīt, ja? Karotīt arī nevarēja. Kā tik nevarēja noturēt? Noturēt normāli, nevarēja karotīt. Par pasaulešanu aušanu negāja runa nemaz. Bet tagad? Halleluja! Un asins vēl arī būs kārtībā. Āmen. Tā, kas notika? Gads, kā jūs tāds? Inta. Tātad Inta četrus... Inta? Ginta. O, Ginta, vēl foršāk. Tātad Ginta četrus gadus nevarēja muguras problēmu dēļ. Cik tālu jūs varējāt tā noliekties? Tā, bet tagad? Mierīgi. Reiboņi ir vēl? Nē. Nav. Bija arī galvas reiboņi. Iespējams, ka daļa mugura kaula arī bija. Ko vēl nevarējāt darīt? Kas jums vēl bija? Vai sāpēja vai... Es pavēlu būt ciešam mīgam šodien, tā kā nevar no rīta piecelties. Paldies, Ginta. Kas jums notika? Kā jūs sauc? Tātad zāle, pasaim rokas. Un vārds bija vēlreiz. Tātad Annai ir ļaunabīgs auzējs. Šeit, eh? Pavēlēsim viņam izzust. Jēzus vārdā. Es pavēlu. Mēs pavēlam. Ļaundabīgam audzējam. Tu nāves gars. Vācies ārā. Vācies ārā, Jēzus vārdā. Es pavēlu visam ķermenim, katrai šūnai. Funkcionēt pareizi. Veselām šūnām. Iznīcināt. Iznīcināt. Vēža šūnas, Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries, Dievs. Pieskaries, Kristus. Izi ārā vēža gars, Jēzus vārdā. Nomirsties. Nolādi tev vēzi, Jēzus vārdā. Pieskaries. Halleluja. Šī babā sātā, babā sātā. Kas mums iedinām? Ar vai bija kaut kas, ko nevarējām darīt? Tāda vēža dēļ viss šī tūska nevarēja normāli muti. Jā, virināt. Nevarēja runāt normāli, ja? Jā. Tagad jau sāk virināt muti, sāk runāt jau, paliek vieglāk. Mēs ticam, kad ir pilnīga dziedināšana. Jā. Tev Ilze atveda? Jā. Turies pie viņas. Turies pie Ilzes. Thank you.
Uģis saka, ka viņam ir bijusi mugurkaula problēma. Tur zālē stāvot nokrit zemē. Te patās. Ok. Un tu uzskati, ka skolijās tā bija, ja? Kaut kāds gars. Jauns, bet tāds nespēka gars. Vai kas? Tu jūti, ka izgāja ārā? Jā, jā. Sāku lūgt. Pieskaries Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries. Skolijās ir vēl? Ja skolijās, skolijās. Jau esi iedināt vai tikai... Nē, es tikai esmu. Pavēl, kas mums viena mūkola izlaizoties tagad, ja es varu. Skolijās ir kāds pati to. Vai jūt kāds izmaiņas? Aina, cik gadus bija šajā reboļņā skolioze? Ļoti daudz. Daudz gadus. Pieliecoties vienmēr reiem galva, ja? Nu, tā man vajadzēja aptiep pret sienu, pieskārties. Lai šādi te pieliektos, kā tagad tā Aina pieliecās. Parādi vēlreiz. Lai tā pieliektos, viņiem vajadzēja astoties pret sienu. Jo bija uzreiz bija reboļi, ārsta diagnoze laikam bija arī skolioze. Lūkšanas laikā sajūt vieglumu. Ir dziedināšana. Slavu Dievam, Aina! Es lūšu kopēju lūkšanu, ok? Par jums visiem. Halleluja! Jēzus Kristus vārdā. Ja nu zāle palīdzat man lūgt. Nevis lūgt, bet kā tas viss ir tagad dodēja mums. Skolioze. Pavēlēsim mugurkaulu skriemeļiem iztaisnoties. Jēzus Kristus vārdā. Mēs pavēlam mugurkaulu skriemeļiem. Sākot no kakla rajona līdz gurna rajonam. Jēzus vārdā iztaisnoties. Tagad Jēzus vārdā. Halleluja. Jēzus vārdā es pavēlu iztaisnoties. Iztaisnoties Jēzus Kristus vārdā. Es pavēlu iztaisnoties mugurkaulu Jēzus Kristus vārdā. Tagad. Tagad Jēzus vārdā. Tagad Jēzus vārdā. Pieskaries. Iztaisnoties pavēlu. Pieskaries. Pieskaries. Pagusiet galvu, pastaigājiet. Tu manis jūti izmaiņas. Bija tā, ka sāpēja tieši dievklapējuma laika aizlūšanas laikā sajūtu sāpes šeit ielākas nekā parasti, un tagad vairs nesāp. Tagad redzgāja. Cik ilgu laiku tev sāpēja? Bija tā, ka pēc lodas sāpēja vairāk. Tagad redzgāja. Tagad nav vairs. Ok. Bija sāpes, vairs nav sāpes. Neko nejūtas šobrīd. Kurš jūs iedināšanu?
Mašot viņu. Cik ilgi laika tev bija? Es to lai atcerās. Īstā. Man bija... Principā, pēc sporta es vienmēr gultā gulēju un raudēju, jo man ļoti, ļoti muguru sāpēja. Un, protams, mēģināju atrast to risinājumu, kāpēc sāp. Un ejot uz rengenu, man tagad rengenu uztaisot pateica, ka kakla daļā ir lordoze un tur izliektā, vai, nu, neatceros to pilnīgo to nosaukumu, un arī tas pats ar muguru kaulu. Es, principā, visu laiku stāvēju tā kā grūtniece. man tā mugura tā kā... Vairāk? Tagad nevar uztaisīt vairāk, nav interesanti. Tā, tā Inga, cik gadus kā grūtniece tagai? Šitā? Nu, es apstājos, man uzreiz bija tā. Tu biji šitā, un tagad vairs nevar, tu vairs nevar tā, tā, ja? Es nevaru. Tu nevarēji atspiesties? Nu, man... Sportīs? Pāris reizes uztaisu, man mugura kauls vienkārši krita uz iekšu. Ā, nu, davai, 10 reizes atspiedīšanās. 10 reizes. Un tā, lai mugura kauls iekšā nekrīt. Halleluja! Tu esi reāli dziedināt. Ja? Un nejūt mugrā vairs neko. Ne, nu kaut kādi brīnumi, ne? Muguru bija līka un tagad vairs nav līka. Staigāji tās un tagad šitās. Nevarēs teikt, ka esmu grūtniec. Nu, ja godīgi, man tas tā nav saprotams. Labi, Inga, paldies! Tā. Tātad Viktorijai bija reiboņi, atnākot uz šajieni. Cik gadus vispār viņi bija tie reiboņi? No 12 gadu. No 12 gadu vecuma. Un tieši tagad, kad bija aizlūšana, šis reiboņis aizgāja? Galvas sāpes aizgāja. Ok, labi. Pirmo reizi par visiem šiem gadiem nesāp galvu? Ok, vēlāk būs. Pēc tam kalpotāji šeit nāks priekšā un lūks arī par jūsu problēmām vēl. Tā kā arī par... Tava problēma, ja kas būs pateiks kalpotājiem, viņi pierakstīs arī vēl un aizlūks, okei? Okay? Tā Aivai pēc disku izstāst pati. Diska trūce. Man pirms 20 gadiem bija diska trūce divos līmeņos. Var sakot, vienu gadu bija viena, un tieši precīzi jūlijā bija otra. Es atradu vecos rengens un tieši nodomāju, nu tā, 7. jūlijas ir tuvu, tātad būs atkal. Un man pavasarī, acīm redzot, tur vajag ļoti maz tikai nejauši izgriezties, lai trūce ir atkal ārā. Un viņi ir uz ārkā manā gadījumā, tad spiež uz kājām ir nepamatot tūs, ka rokās pirkstus nevar saliekt, kājas nevar saliekt, apaus nevar uzvilkt, neko nevar... Un šodien man vienkārši, es esmu nejūtīga, man vispār neskar nekas, bet šodien skāra un man šausmīgi sāks pēcīgi daudzīties sirds. Un bija tāds ceļ, ka es nevarēju nostāvēt. Es teicu, kad man drausmīgi deg pēc, es stāv kā uz oglēm. Šobrīd stāvot garajā rindā, man tās ogles ir pazudušas, bet man ir tāda cementa sajūta gurnos mugurpusē, tieši krustos. Es domāju, ka labi, tāpēc, ka kaut kas notiek, jo es izmēģināju, es speciāli domāju, lai lieki neliecināt, es tur visādi šķobījos. Un... Nē, man vienkārši sāpēja, man tā kā, es kliboju, nē, es jau kliboju. Sāps no mugurā, sāps no kājas. Man uz kreiso kāju viss iet, labā, nu, par labo kāju es nezinu, bet par kreisā kājā man nav. Labā kāja pirms 20 gadiem zaudēja inervāciju, es nejutu. Ok, Jēzus vārdā es pavēlu. Gurnu kauliem ieņemt precīzu formu pēc Dieva līdzības tagad. Katram skriemulim es pavēlu kājām iztaisnoties un ieņemt pareizo garumu. Es pavēlu rokām iztaisnoties un ieņemt pareizo garumu, Jēzus Kristus vārdā. Katram skriemulim ieņemt pareizu formu, kā Tu, Dievs, esi vadījis. Un nerviem atbrīvoties tagad. Un es pavēlu rasties jauniem orgāniem un šūnām vietās, kur tas bojās, Jēzus Kristus vārdā. Tagad. Nu, pakusies tagad, pamēģin. Droši. Tik tālu, vai jau? Jā, jau, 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 jau,
palicis mazāks, jo man nevar uzstādīt diagnozi šobrīd. Kurš no jums ir saņēmis tev dziedināšanu šeit priekšā stāvošai? Nāc izstāsti. Pat izstāstīsi? Jā. Man pēc 10 gadi pirms bija avārija. Es principā pie ārstiem negāju, bija slinkums un visu laiku šo laiku cīnījos, mocījos ar to, ka es nevarēju sprandu līdz atgriezt. 10 gadi. Un gadu atpakaļ bija tā, ka mans roka bija šāda, jo es nevarēju vispār vairs, ne šī roka, bet roka bija, es nevarēju vairs kloķi pārslēgt mašīnā. Man pateica ārsts, ka jātaisa operācija un ka tas ir iespējas nervus plecā. Šobrīd es jūtu, ka stāvēju zālē, kad es varu strandu un šādas varu pilnībā. Un tā nevarēja. Bija dūriena. Cik gadus? 12 gadus? Nē, 10 gadus. Tad 10 gadus bija pēc avārijas, pēc traumas bija. Nevarēja normāli tās rokas tā izdarīt, jā, jo tur dūra, un nevarēja pilnībā kaklu pagriezt, jā, un tagad var pilnībā. Arī braucēt pie stūras, tas bija jūtos, un tagad tas pilnībā veseli. Amen! Slava Dievam, esi svētīta! Jums arī ir dziedināšana? Ok, šie pēdējie cilvēki, par kuriem es nevis lūkšu, bet nu izdarīšu to, pavēlēšu slimībām aiziet, pēc tam šeit nāks kalpotāji priekšā. Un varēsiet iet pie kalpotājiem, un viņi lūgs par jūsu lietām vēl, ok? Pieskaries Jēzus vārdā. Pieskaries Jēzus vārdā. O, Dievs, aizskar. Pilnīga dziedināšana Jēzus vārdā. Halleluja. Pieskaries Dievs. Pilnīga dziedināšana Jēzus vārdā. Pieskaries Dievs, pilnīga dziedināšana, Jēzus vārdā, pieskaries Dievs Tevs, Jēzus vārdā, pilnīga dziedināšana, pilnīga dziedināšana, Jēzus vārdā, pilnīga dziedināšana, Jēzus vārdā, pilnīga dziedināšana, Jēzus vārdā. Es aicinu kalpotāju šajā priekšā savu grupu. Tātad, kam ir vajadzība pēc aizlūkšanām, varat iepie kalpotājiem.